Re, viss ēters ir te! 16 tūkstošiem cilvēku Latvijā ir konstatēts retās slimības, lai gan eksperti lēš, ka patiesībā šo cilvēku skaits varētu būt pat ap 90 tūkstošiem. Retās slimības ir tādas slimības, kas sastopamas vienam no 2000 iedzīvotāju. Kā tās diagnosticē, vai retās slimības ir ārstējamas un cik izmaksā terapijas? To stāstīs mūsu kolēģis Ulds Birziņš. Retās slimības ir tādas slimības, kuras sastop vienam no 2000 iedzīvotāju. Pagaidām pasaulē apzināts vairāk kā 7000 reto slimību. Ja gadus 10 atpakaļ Latvijā neviena no tām praktiski netika konstatēta, tad pēdējos gados ar valsts atbalstu pieejama diagnostika, kā rezultāti arvien biežāk arī pie mums veicot ģenētiskās analīzes saslimšanas tiek konstatētas. Eiropas Savienībā ir aprēķināts, ka tāda ir apmēram 30 miljonu cilvēku. Latvijā mēs rēķinam pēc dažādiem zinātniskiem datiem, ka tie varētu būt apmēram 90 tūkstoši cilvēku. Un no tiem mēs esam identificējuši šī gada sākumu 16 tūkstošus, kas, protams, nav vēl visi. Mums ir tādi pacienti, kuriem no pirmā simptoma līdz diagnozei ir pagājuši 56 gadi. Un tagad viņš beidzot zina, kā saucas tā slimība, ar kuru viņš sadzīvoja visu mūžu. Lai uzlabotu reto slimību ārstniecību gan bērniem, gan pieaugušiem, Bērnu Klīniskajā universitātes slimnīcā izveidots reto slimību koordinācijas centrs, kas sadarbojas ar Pauli Stradiņa un Rīgas Austrumu Klīniskajām universitātes slimnīcām. Lai gan lielākā daļa šādu slimību pagaidām nav ārstējamas, daļai ir pieejamas terapijas. Piemēram, Latvijā aptuveni 30 cilvēkiem diagnosticēta reta neiropātijas forma. Rezultāta pacients paliek tāds vājš. Viņš nevar tā pilnvērtīgi ikdiena funkcionēt. Viņam ir vājums rokas un kājas, un principā viņam jāguļ gultā. Jā, un saņemot terapiju, tie nervi paliek veselāki, un tad pacients var brīvi pārvietoties, strādāt un dzīvot pilnvērtīgo dzīvi. Šāda terapija izmaksā 5000 eiro mēnesī un valsts to apmaksā. Ir arī slimības, kur ārstēšana izmaksā pat vairākus 100 000 eiro. Reto slimību ārstēšanai pirmais nosacījums ir to diagnosticēšana. Bieži vien, jo agrākā vecumā kaita tiek atklāta, jo labāk. Vienmēr jau var vēlēties labāk, bet nu, šobrīd mums ir arī, jāsaka, gana labs valsts atbalsts. Jā, ir šis reto slimību plāns, un tomēr ik gadus budžetā tiek rasts kāds papildinājums, ik gadus tiek iekļauti jauni medikamenti. Viens no mūsu pacientiem, kurš kā mazs bērns bija ļoti slims un ļoti nopietns, un tur gan pateicoties gan vecāku cīņai, gan ārstu iesaistē, gan visiem kopā kā komandai darbojoties. Šobrīd puisis ir sasniedzis 18 gadus un jūtās labi. Un klīniski ir praktiski vesels. Šobrīd Eiropas Savienībā uzsāks diskusijas par kopīgu cīņu ar retajām slimībām. Mēs esam sapratuši, ka atsevišķi katrā valstī cīnīties ar šīm problēmām ir diezgan grūti, un tieši tāpēc ir Eiropā dažādas šīs te... Mums ir Eiropas references tīkli, kuros apvienojās ārsti, lai nodrošinātu labāku ārstēšanu gan reto slimību, gan īpaši sarežģītu un grūti ārstējumu. Pacientu aprūpei un arī, piemēram, mēs runājam par kopīgiem iepirkumiem medikamentiem. Vienota medikamentu iegāde būtu nepieciešama, jo daļa farmācijas kompānijas zāles nepiegādā uz valstīm, kurās ir tikai daži vai pat viens kāds slimības pacients. Ulds Birziņš, Oto Elts, Latvijas televīzija.